Kā jau esam šorīt vairākas reizes stāstījuši vai dzirdējuši no mūsu kolēģi, tad migliņa, rasciņa, bet ar pietiekam siltu ietvaru, bet vēl siltāka būs diena, un turmākās dienas šķiet dzirdēts gaidāmas ar īpaši izteiktu siltumu slānīti septembrim, pēc tam gan nezus cik ilgu. Nu, par to visu viņam pašam arī jāatsāsim. Viņš ir Toms. Labrīt. Kā tad īsti ir? Vai mēs esam tagad pavisam konkrēti rekordiem atvēzējušies vai varam cerēt iespējams uz kādiem tuvākajās dienās? Lielu rekordu nebūs. Pie mums gaisa temperatūra maksimālā šodien un divas turpmākās dienas 26-27 grādi ir pāris reizes vēsturē bijuši gadījumi, kad aptuveni ap šiem grādiem arī temperatūra septembra vidū grozās. Ir bijušas arī reizes pavisam nesen 2018. Gadā, kad vēl 21. Septembrī bija 30 grādu karstums. Tā ka tādi ārkārtēji rekordi netiks pārspēti, jo mēs atrodamies uz šīs ļoti siltās vasarīgās gaismas tādas nomalītas. Rietuma Eiropā karstums ir bijis krietni ilgāks un pamatīgāks. Lielbritānijā ir divi tādi raksturlielumi. Sestdien Londonā bija 33,2 grādi, kas padarīja 9. septembri par karstāko šī gada dienu. Tātad vasaras mēnešos Londonā nebija tik karsts, un kaut daļā Lielbritānijas 7 dienas pēc kārtas temperatūra ir sasniegusi vismaz 30 grādus, kas arī, nu, mēs zinām, Lielbritānija, Anglijas laikapstākļi, tur nav raksturīgi ilgi tādi karstuma viļņi, kur nu vēl septembrī. Nu, un pie mums tā tad līdz trešdienai saglabājas siltums, jau trešdien vēlā pēcpusdienā vakar pusē Kurzemē parādīsies pirmie negaiss mākoņi. Bet temperatūras pazemināšanās ceturtdien un piektdien un jaunākās prognozes rāda, ka tas nebūs pēkšņs, pamatīgs vēsums vai augstums. Es teiktu, mēs no vasarīga siltuma pārcelsimies uz rudenīgu siltumu, jo ceturtdien un piektdien pēcpusdienās 15-20 grādi, kas joprojām septembra vidum ir pat mazlietiņ siltāks nekā tam vajadzētu būt. Rīti dzestrāki. Ap 7-12 grādiem piektdienas rītā vietām Vidzemē 4-5 grādi, bet joprojām bez salnām. Salnas šogad šoruden vēl šovasar šīs vasaras beigās vēl īsti nesākušā rudens sākumā nav bijušas. Un pēc tam nedēļas nogalē atkal saulains sauss laiks, turklāt temperatūra atkal nedaudz paaugstināsies. Un gan sestdien, gan svētdien ir cerības, ka vietām tā jau atkal tuvosies 25 grādiem, tā ka šis septembris ļoti silts. Un tagad skatīt grafikā salīdzinājumu ar pagājušo gadu. Pagājušā gadā mēs piedzīvojām vienu no augstākajiem septembriem, kāds Latvijā ir bijis. Un šeit ir diennakts temperatūras gaita pagājušajā gadā un šogad līdz šim. Redzams, ka pat vēsākajās dienās pie mums ir krietni siltāks nekā pagājušā gada septembra siltākajās dienās, un pirmajās desmit dienās pagājušajā gadā jau bija tāda rīta, ka temperatūra ir pat 0, mīnus 1, nepilni mīnus 2 grādi. Šogad nekas tam līdzīgs prognozēs nerādās. Es atceros, tas bija baisi gaidāmo apkuras izmaksu kontekstā pērni tieši, kad apkuras sezona daudziem jau bija sākusies jau faktiski, septembrī. Jā. Šobrīd joprojām lielveikalos publiskās telpās kondicionieri tiek darbināti, tā kā tā situācija ir pilnīgi kardināli atšķirīga. Un salīdzinot ar vasaras sākuma arī jūnija pirmās desmit dienas bija vēsākas nekā tagad septembra pirmās desmit dienas, tā kā šis septembris kopumā ļoti silts būs. Ja pagājušajā gadā tas bija otrs augstākais vēsturē, tad šoreiz mēs, es domāju, dodamies tādā top 5, varbūt ne gluži, bet top 10 noteikti virzienā siltāko septembrī. Jautājums par miljonu, kādu sniegu tas mums sola rudenī pēc tam aiziet? Jā, protams, jo ilgāk rudenī ievelks siltums, jo jūra ilgstošāk saglabājas silta, jūras virsējais slanīts, un tas palielina iespēju, ka pēc tam ienākot straujāk vēsām gaismasām īpaši piekrastē, tostarp Rīgā nokrišņi var būt stipri, iespējamība ir lielāka. Bet pagaidām, nu tādas prognozes pie apvāršņa nav, tā nelielā zemes piediena ieplaka, kas mūs šķērsos ceturtdien, lietu atnesīs arī pārsvarā tātad trešdienas vēlā pēcpusdienā vakarā Kurzemē, un tad naktī uz ceturtdienu pārsteigās visu Latviju, un pēc tam nedēļas nogalē jau atkal pārsvarā laiks būs saulains, tā ka grūti teikt, kurš varētu sūdzēties par šādiem laikapstākļiem. Bet ņemot vērā, cik karstas bija aizvadītās brīvdienas, vai ir jau pieklājīgi to dēvēt par atvasaru, vai tomēr mums jāsagaida, ka tas septembris jau būs pie pašām beigām, un tad jau uznāk nesākušies rudens. Jā, jo meteoroloģiski vasara Latvijā nav beigusies, līdz ar to nu, vasarā teikt, ka ir atvasara būtu no vienas puses smuļķīgi, bet kalendārais rudens, protams, ir sācies. Un kā es esmu iepriekšējos gados teicis, paskatoties vārdnīcā,
tur šķirklī atvasara ir teikts siltas dienas augusta beigās septembrī, bez kāda tāda, nu tā kā teorētiski, jo laikam mēs pat augusta beigās varam teikt, ka tā ir atvasara, tā kā pēc izvēles. Man gan joprojām gribas teikt, ka tā ir vasara, jo vasara īpaši, vēl turpinās. Jā, tad, kad ir silts vakars un silts rīts, ne tikai pēcpusdiena, tad sajūtas vēl var noķert vasarīgas, lai gan rudens jau tāpat gaisā jūtams. Tas atkarīgs no tā, kā mēs skatāmies glāzi puspilnu vai pustukšu, optimists vai pesimists, viens to sauc par vasaru, otrs par atvasaru, kā var emocionāli šo. Tā kā, un vēl noteikti var paspēt nopeldēties ūdens gan jūrā, gan lielākajās upēs, ezeros vēl ir silts. Nu, vēl man noslēgumā viena misija, man tev jānodot tom tāda, nu, izskatās tiešām pēc relikvijas. Nokrišņi Latvijā no 1922. Līdz 31. Gadam. Es šos ar viesojos vienā stādaudzētavā un tās īpašnieks Kārlis Ērgas teica, tas, ko saka Toms Bricis, mums ir svarīgāk par to, ko runā premjers. Un tas, ko tur valdība runā, nestāv ne tū tām prognozēm, ko mēs īpaši rudenī ražas laikā gaidām. Tā ka viņš teica, ka tu esi liels statistiķis un iespējams tev gribēsies papētīt. Nezinu, bet nu pašķirstīts. Šeit noteikti iekšā ir 29. Gada lielie plūdi tajā periodā. Tā kā būs interesanti izlasīt, kas ir pierakstīts par to laiku. Tas jā, nu, paldies. Divografisks retums, jā, arhivārs gandrīz. Jā.